Labrīt vēlreiz. Es jau no rīta pašā sākumā teicu, ka noteikti tiem, kas dzīvo valsts austrumos, ir grūtāk izkāpt no gultas, jo tur ir pavisam augsti. Un tātad līdz šim brīdim zemākā gaisa temperatūra ir fiksēta Madonā un Zosēnos. Tur termometrs stabiņš noslīdējis līdz 2,4 grādu atzīmē. Tomēr nekāda augstuma rekordi nav pārspēti. Šī datuma rekordi ir gan seni, gan siltuma, gan arī augstuma rekords. Minimālā gaisa temperatūra, kas 26. Septembrī ir fiksēta, ir -5,2 grādi, bet maksimālā 25,5 grādi. Un, kā jau minēju, tad jā, neviens no šiem rekordiem šodien netiks pārspēts, bet rīt un parīt gan termometrs stabiņš atkal dienā pakāpsies augstāk, varbūt, ka kaut kur tiksim pie kāda jauna siltuma rekorda. Bet debesīs pēdējās dienās ir vērojams arī visai rudenim raksturīgas laika parādības, lūk arī dzērvju kāši vakar virs Rīgas, un varbūt jūs zinat kādu ticējumu, kas ir saistīts ar dzērvēm. Oi. Ja dzērvis aizlido, būs rudens, varbūt tā. Tā kā tuvojas Miķeļdiena, tad kāds ticējums vēsta. Ja dzērvis aizlido pirms Miķeļiem, tad 9 dienas pēc Miķeļiem būs sniegs. Es gribu nomierināt, šis ticējums šogad noteikti nepiepildīsies un 9 dienas pēc Miķeļiem sniega nebūs. Bet tad gan šobrīd par to, cik vēss un silts ir Latvijā. Zemākā gaisa temperatūra saglabājas Latvijas austrumos, tur termometrs stabiņš svārstās ap +3, +4 grādu, atzīmes siltāks citviet +5, +11 grādi. Vējš ir lēns līdz mērens, tas pūš no dienvidu puses, un līdz ar to dažviet arī Latvijas austrumos ir sabiezējusi migla. Lēnām jau aust saule, un šī diena Latvijā arī būs saulaina, tāpat arī sausa ar lēnu vēju, un maksimālā gaisa temperatūra sasniegs +16, +20, +21 grādu. Arī Rīgā lietus nav gaidāms, starp mākoņiem uzspīdēs saule, un tātad mākoņu daudzums nedaudz lielāks kļūs vakar pusē. Gaisa temperatūra Rīgā sasniegs +18, +19 grādus, bet kā jau minēju, turpmākajās dienās kļūs vēl nedaudz siltāks. Naktīs minimālā gaisa temperatūra nebūs zemāka par +9 grādiem, trešdienas naktī tātad +9, +16 grādi, dienā +20, +24 grādi. Ceturtdienas nakts vēl nedaudz siltāka +11, +15 grādi, bet dienā 20-24 grādi. Un ļoti iespējams, ka rīt un parīt arī tiks uzstādīts kāds jauns siltuma rekords. Un prognozes arī liecina, ka turpmākās dienas Latvijā būs diezgan sausas un tāpat arī saulainas. Tomēr tuvojoties nedēļas izskaņai, nokrišņu atkal kļūs vairāk un arī gaisa temperatūra pazemināsies.